Labdien! Mans vārds ir Vladimirs. Esmu Nissan Norda pārstājis, un šodien es jums pastāstīšu par jauno Nissan Juke. Jaunais Nissan Juke ir kļuvis nopietnāks, izmēros lielāks un ietilpīgāks. Riteņu bāze ir izaugusi pa 10 cm. Pateicoties tam, gaita ir komfortablāka un braukšanas prieks ir lielāks. Aizmugurē sēdošiem ir tagad krietni daudz vairāk vietas, pa veseliem 6 cm. Bagažas nodalījums ir palielinājies pa 20%, un tagad tas ir 420 litri. Nissan Juke tagad ir iespējams pasūtīt divtoņa prēmijuma perlamutra krāsā ar dizaina R19 vieglmetāla diskiem. Jaunajam Nissan Juke salonu ir iespējams personalizēt, izvēlēties pusādas melnu salonu, ādas salonu ar oranžiem akcentiem vai galveno Alcantara. Ir iespējams pasūtīt ar prēmijumu Boss audio sistēmu, kur skaļruņi ir iebūvēti galvas balstos, veidojot panorama skaņu. Automašīnai ir pieejami 5 aprīkojuma līmeņi, un jau standartā nāk Full LED optika, kas veido neatkārtojumu un stilīgu siluetu. Šim auto tagad ir pieejama Nissan Connect aplikācija, kas ļauj kontrolēt automašīnu no jūsu mobilā telefonā. Tas ir atvert vai aizvert durvis, ieslēgt skaņas un gaismas signālu, vai arī atrast automašīnu pēc geolokācijas. Un tagad dosimies izbraucienā. Jaunais Nissan Juke ir aprīkots ar jaunu 117 turbo spēka benzīna dzinēju, kas savienojama ar divsaigu pārnesumu kārbu lieliski pātrina šo automašīnu, saglabājot zemu degvielas patēriņu un mazu gada eksploatācijas ceļa nodokli. Jauno Nissan Juke ir iespējams aprīkot ar ProPilot funkciju, kas noturēs automašīnu joslā un neļaus jums izbraukt ārā no ceļa, kā arī noturēs distanci starp jums un priekšā braucošo automašīnu, tautā saucamā aktīvā cruise kontrole. Visi jauni Nissan Juke, sākot ar akcenta komplektāciju, ir aprīkoti ar 8 colu touchscreen displeju, kas atbalsta CarPlay un Android funkciju. Un jums ir iespēja no sava telefona dublēt un izmantot Waze aplikāciju. Tiekamies Nissan Norda autosalonā!